Bet augsne tīrumos pašlaik ir sausāka nekā ierastā pēc rekordražu. Nevar gaidīt, prognozēt Dienvidkurzemes zemnieki. Viedrībā zemnieku saima uzskata, ja drīzumā nebūs lietus, samazināsies ražas apjoms un arī kvalitāte. Tikmēr zemkopības ministrija pieļauj, ka tādā gadījumā graudu produktiem cena varētu pieaugt. Valdība papildu finansējumu bez apdrošināšanas atbalsta zemkopiem sniegt neplāno. Turpina Anna Audere no TV Kurzeme. Te ir sīpola sakne, kuras redziet, te tā smuki jau laiž iekšā. Viņš meklē to mitrumu. Vēl jau ir tas mitrums, tā jau virskārta, protams, redziet, tāda putoša. Ināra Jansona zemnieka saimniecībā Kūdrā Jaizputs pagastā 70 hektāros audzē miežu, kviešu, rūdus un naudas, kā arī dārzeņus. Nu, redzēs, kā ir, ka jūs saprotiet, ka viņš sāks veidot vārpu, ja, un ka viņam būs vajadzīgs vairāk mitruma un tā spēka, tad droši vien, ka būs problēmas. Jā. Skatāmies uz tām pašām ganībām. Govs ir noēdušs un zelmens neveidojās. Nu, nav tas grauds, ja, tik smuks un tik liels. Savukārt zemnieku saimniecība Līvmaļi Nīcas pagastā audzē graudus 170 hektāru platībā. Īpašniec neko iepriecinoši par šī gada graudu augražu nesaka. Patreiz vēl katastrofa tur nav, bet skatoties prognozes, kad līdz kaut kādam 16. jūnijam nekāds lietus arī nerādās, nu, tad tur sāksies, protams, sausākās vietas varētu būt, ka jau sāks krist ārā. Šis esot viens no retajiem gadiem, kad iesētie vasarā vēl nav sadīguši, ziņo biedrība zemnieku saima. Maijā līdz par 85% mazāk no mēneša nokrišņa normas. Lauksaimniecības sējumu zemnieki cenšoties saglābt izsmidzinot mikroelementus un kultivējot izturīgas šķirnes, bet pie ilgstošu sausuma arī tas nesot gana. Zemnieku saima valsts atbalstu vērtē skeptiski un uzskata, ka tas nesot efektīvs. Prasīt jau mēs varam, bet tas ir bezjēdzīgi, kāpēc, ka tie zaudējumi, kas nozarei būs nodarīti dēļ sausuma, ir mērām vairākos simtos miljonu apmēros, un tādas naudas budžetā, protams, nebūs. Vienīgais, ko lauksaimnieki var darīt, varēja darīt, tā ir apdrošināšanas kompensācija, bet arī šeit iepriekšējā valdība strateģiski kļūdījās, šī atbalsta likma apdrošināšanas polišu iegādēji samazinājās par 20%, kas nebūtu neveicināja apdrošināto platību pieaugumu. Neplānojam piešķirt atbalstu zemniekiem, bet lauksaimniekiem iespējams savus sējumus un stādījumus apdrošināt pret nelabvēlīgiem laika apstākļiem, tostarp arī pret sausumu. Ministrija kopā ar Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centru izpētīs, ka raža šogad varētu būt par 19% mazāk nekā ierasts, ja lietus nebūs arī visu jūniju. Ja sausums šāds sausums saglabāsies, tad noteikti radīsies graudu deficīts un graudu cenas pieaugs. Un nu tad visticamāk, ka kaut kādā brīdī mēs to redzēsim arī veikalu klauktā. Ministrijā tuvākajās dienās lauksaimnieki varēšot pieteikties valsts apdrošināšanas atbalstam. Jūlijā biedrība zemnieku saima piedalīšoties valdības sanāksmē, lai diskutētu par plašāku atbalstu piešķiršanu. Anna Audere, Aigars Breķis, TV Kurzeme.